Ja mēs raugamies uz rietumu kultūru, tad šis divu dzimumu modelis, kas mums parasti pamato, kāpēc sievietes un vīrieši ir atšķirīgas, ir pārsteidzoši radies nesen, ap 18. Gadsimtu. Pirms tam tiek uzskatīts, ka sievietei un vīrietim ķermenis ir viens, un tas, kas tos atšķir, ir atšķirīgs karstuma daudzums, kas vīriešiem dzimuma orgāns liek izvirzīt uz āru, bet sievietēm uz iekšu. Un tad ap 18. Gadsimtu rodas doma, ne, pagaidi, nu, tiem ķermeņiem ir jābūt atšķirīgiem. Un tās pirmās atšķirības, ko ārsti atrod, ir nu, diezgan dīvainas, piemēram, ka sievietēm atšķirībā no vīriešiem ir caurums krūškurvī, pa kurien tiek novadīts menstruālās asins uz krūtīm, lai varētu zīdīt bērnu. Vai ka sievietēm ir plakans astes kauls, jo viņas daudz sēž, vai ka sievietēm ir mazāks smadzenes, tāpēc viņas ir dumjākas, vai ka sirds spēja apasiņot vai nu dzemdi vai smadzenes, un tāpēc sievietei ir jāizvēlās. Bet šis ir stereotips, kas ir gana dzīves arī mūsu dzīves laikā, un sievietēm bieži pārmet, ko te jūs te strādājat, un kas tad ar nabaga bērniem mājās, un otrādā, ko tu sēdi bērniem mājās, kāpēc tu nestrādā. Un tas mūsu kultūrā sievieti ieliek tādā neiespējamā pozīcijā.